Re, viss ēters ir te! Svētdienas naktī no Prāmja Ventspils ostā nobraucas 6 automašīnas, kas pirktas Norvēģijā, un jau šodien kolonnā tiek pārvestas uz Ukrainas fronti. Kopš pavasara autokonvojus no ārzemēm palīdz veidot emigrācijas latviešu, kas dzīvo Lielbritānijā un Skandināvijā. Šodien ceļā uz Ukrainu devusies autokolona, kas pagājušajā naktī ieradās Latvijā no Norvēģijas. Tās ir automašīnas, kas iegādātas Skandināvijā, bet Latvijā nokļūst ar brīvprātīgo palīdzību. Vairāk kā 150 automašīnu uz fronta zonām un brīvprātīgo organizācijām Ukrainā nosūtīs Ukrainas pilsonis Denis Komenko. Nevar teikt, ka tikai frontē ir vajadzīgas automašīnas, jo volontieri nodrošina karavīru dzīves nepieciešamības. Tā arī ir ļoti būtiska frontes apgādes ķēdes sastāvdaļa. Kolona tiek veidota vidē no 5 līdz 10 automašīnām, kas ceļu uz Lvivu uzsāk no Rīgas. Gan ceļā no ārzemēm uz Latviju, gan pāri robežai uz Ukrainu pie stūris sežas brīvprātīgie palīgi. Mašīnas laika gaitā pa nedēļām savācam, pa cik mēs tur dzīvojamies uz vietām. Atrodam sludinājumus, pakaulējam cenas, sapērkam, sagatavojam. Mēs vēl sēdējām uz kuģi un es vēl domāju par to, ka pirmkārtām ir forši, ka ir tādi cilvēki, kur kaut ko tādu dara. Netam kārtām briesmīgi tas, ka vispār kaut kas tāds norēk. Automašīnas Ukrainas vajadzībām tiek iegādātas Baltijas valstīs, Norvēģijā, Zviedrijā un arī Anglijā. Lielbritānijā auto stūri izvietojusies labajā pusē, un konvoja puiši stāsta, ka reizēm tieši šī atšķirība glābus Ukrainas karavīru dzīvības no snaiperu lodēm. Lētu un izturīgu automašīnu meklēšanā iesaistījušies ārzemēs dzīvojošie latvieši. Viens no tiem ir Uldis. Cik es saprotu, Latvijā nav iespējams viņus pat lāgi nopirkt vairs tās mašīnas. Nu, nav, viņas viss ir izpirktas. Arvien arī mums ir grūtāk ar tām mašīnām paliek, teikšu, kā ir, jo diezgan daudz viņas tiek vestas. Jo es domāju, nu, kad tie varējām arī būt mēs nākošie. Nu, Latvijas runāju pa mēs, kaut gan es Norvēģijā ilgi dzīvoju, bet nu, tomēr sirdē esmu latvietis, tāpēc nu, es daru, ko es varu. Ukrainas vajadzībām līdzekļi tiek vākti dažādos atbalsta fondos. Vairums gadījumu auto izmaksas nepārsniec 2000 eiro. Tām jābūt izturīgām, vēlams ar 4x4 piedziņu un darbināmām ar dīzeļdegvielu. Visas automašīnas tiek pārbaudītas, nereti auto īpašnieki ārzemēs uzzinot, kāds ir mērķis šim pirkumam, ziedo papildus riepas, degvielu vai auto pārdot par simbolisku cenu. Es pirmo reizi atbraucu uz Latviju un nekad nebiju bijis Baltijas valstīs, ne Latvijā, ne Igaunijā, ne Lietuvā. Un es esmu ļoti izbrīnījies par to, ko šeit ieraudzīju. Diemžēl tāda nelaime kā karš apvieno cilvēkus. Latvija, Igaunija, Lietuva vairāk kā citi saprot, cik ļoti nepieciešams atbalstīt Ukrainu. Uldis un Nauris šobrīd pošas atpakaļ uz Norvēģiju, kur dzīvo un strādā un turpinās meklēt automašīnas Ukrainas vajadzībām. Bet tikmēr kolona ar 8 automašīnām no Latvijas un Norvēģijas šobrīd Denis jau ved Ukrainas virzienā. Gonda Pūrniec, Andris Heniņš, Kurzemes televīzija.